kas ir svarīgākais Ziemassvētkos? Vai jums mājās eglīte jau nopirkta? Es tev to dāvinu Ziemassvētkos. Lai nebūšanas iet ar līkumu. Es apsolu, ka gādāšu, lai viss jums būtu. Bet man neiztikt arī bez jūsu palīdzības. Lai valda līksmība. Vai tu dejot proti? Protams. Lai miers un saticība mājās. Mums ir labākie bērni pasaulē. Un blakus ir savējie. Nu, bērni, palūksim tēti kopā. Sasildi dvēseli ziemas vidū ar sirsnīgo ģimenes filmu Ziemassvētku jampadracis. Pirmdien pusdesmitos. 360 TV.